Tev ir jārada vidi, kurā sportot. Mūsdienu bērni savās prasībās vai mūsdienu vecāki ir daudz laukstāki nekā tas ir bijis līdz šim. Un ir tas uzskats, lai tu būtu konkurētspējīgs, tad tev ir jālīdzinās Barcelonām, Madrides Reāliem un citām lielām akadēmijām un futbola klubiem. Un skaidrs, ka tev vispirms ir jārada vidi, kurā tu gribi uzturēties. Tas ir tā kā tu noteikti neiesi kaut kur tev nepatiks. Nu, tad otrs būtiskais stūrakmens ir treneri. Jo treneris tas ir tas, kurš bērnam spēja radīt interesi par vienu otru lietu, un otrs ir noturēt šo interesi vecuma posmos, kad varbūt tās ir daudz dažādas citas intereses, kas var aizraut bērnu vairāk nekā futbols. Un treneru izglītība, treneru kvalitāte, treneru kvalifikācija, tās lietas, kas ir ļoti būtiskas, lai mēs runātu par jebkuru sporta veidu attīstību. Nu, un tad trešais lielais stūrakmens ir tā metodika, ko mēs izmantojam. Nu, tas ir tā kā papildinājums mazliet šim te trenerim, bet nu, mums ir jārada tādas treniņu programmas, lai mūsu bērni spētu apgūt sportu pēc konkurētspējīgām metodēm. Mums nav jābaidās kaut ko aizņemties no ārzemēm, mums nav jābaidās mācīties, mums ir jācenšās maksimāli izrauties no tā Padomju Savienības mantojuma, jo kāpēc man patīk pavadīt laiku ar bērniem, kaut gan es neuzskatu sev par izcilu pedagogu, bet bērni ir tie, kas tev ļoti daudz ko var iemācīt vai parādīt, kur tā pasaule virzās un kur viņa būs pēc vairākiem gadiem. Un mums ir jāspēj uzsūkt šīs te intereses un kaut kādā veidā viņas transformēt, jo vienmēr ar jebkuru lietu nu, tu vari viņai stāties pretīm un cīnīties pret viņu vai tu vari viņu pieņemt. Skatīties mazliet ilgtermiņā un censties viņu novirzīt tādā veidā, lai tā kalpotu maksimāli tiem mērķiem, kurus tu esi nospraudzis. Nu, vai tā ir bērnu attīstība, fiziskā, emocionālā, nu, visas šīs lietas, par kurām mēs intervijas laikā runājam. Es esmu latviets, jā. Es esmu latviets. Es par nekādām citām saknēm sevī nezinu. Ik pa laikam kāds saka, ka man nākot kaut kur attālu radinieki no Igaunijas, bet tā es nekad neesmu pat aizdomājies, ka es varētu būt kaut kas cits kā latvietis. Tur jau jāsāk pašā saknē, laikam, kas ir tas latviskums. Tu jau viņu var sadalīt ļoti daudz un dažādās komponentēs, vai mēs runājam tikai par tādu patriotismu vai nacionālismu, kas ir, protams, arī viens no ietverošajiem terminiem, vai tu domā to tā banāli tikai kā mīlestība pret tavu dzimteni, vai tu to domā kaut kādu piederības sajūtu. Tas jau ir tāds baigais kokteils, un katru no šīm mazajām komponentēm tu var ņemt un dalīt, ko tu ar to saproti. Vai es esmu aizdomājies, kas ir latviskums vai kas bija latviskums tajā laikā, es nezinu. Manī katrā ziņā tas patriotisma gars vai tā piederība dzimtenei tika ieaudzināta diezgan dziļi no mana tēva. Man tēvs deva saldumus par to, ka es mācītos šīs te patriotiskās latviešu dziesmas, kas tagad, tu šeit analizējot atpakaļ, tad nevar saprast, vai viņas bija aizliegtas, nebija aizliegtas. Nu, tu kā bērns tam nepievērs uzmanību. Un tu kā bērns arī nepievērs uzmanību tik daudz tai savai apkārtējai vidē. Skaidrs, ka viens brīdis bija, ka viss mainījās. Es ļoti labi atceros to pašu Baltijas ceļu. Es ļoti labi atceros barikāžu laiku, es ļoti labi atceros vispār to tās emocijas, kas saistījās ap šo te 91. Gads. Tās ir kaut kādas bērnības atmiņas, kuras droši vien daudziem bērniem mūsdienās ir kaut kas neiedomājams. Bet, nu, es, piemēram, neatceros, kā es pirmoreiz uzspēlēju futbolu, es neatceros, kā es, par ko es patiesībā gribēju kļūt tajā vecumā. Es atceros, ka man tās deva saldumus par to, ka es dziedāju nevis slinkojot un pūstot vai himnu. Jā, kā tu sēdi mājās un par radio klausies, kas notiek kāds ir šis notikuma attīstība 91. Gadā. Tās lietas, ko es diezgan labi atceros, un es atceros arī komandas biedriem, ka tu stāsti. Vienalga, kur tu spēlē, Zviedrija, Anglija, un tad ik pa laikam jau kāds tā teikt, gudrāks vai zinošāks futbolists vai treneris vai kāds no komandas apkalpojošā personāla sāk tevi izprasīt par to, kāda vispār tās sajūtas bijušas ir. Un tas,
Tas ir tāds ļoti interesants flashbacks, ja to tā varētu nosaukt. Tad, kad man bija 10 gadi, tad mēs arī kļuvām par neatkarīgu valsti. Skaidrs, ka futbols vienmēr tika uzskatīts par tādu vairāk krievlodīgo sporta veidu nekā latviski runājošo. Tas ir tas, kas ir nācis droši vien līdzi, kā kāds Padomju Savienības mantojums. Tās ir tās tradīcijas futbola, kas ir nākušas līdzi. Skaidrs, ka mums bija Daugavas meistara komanda un cits pietiekami veiksmīgi spēlējošas komandas. Un valsts jau vienā dienā netransformējās. Un mums tā transformācija droši vien gāja vēl ilgāk nekā varbūt vienai otrai citai valstī. Bet nu, mēs esam nonākuši līdz šodienai, kur es domāju, ka tas jau vairs nav gluži tā. Un futbols var lepoties ar to, ka viņiem ir pārstāvēti gan latviski runājošie, gan krieviski runājošie. Tāpat arī treneri ir gan latviski, gan krieviski runājošie. Nu, kļūst, tā teikt, par masveidīgāko sporta veidu un populārāko tieši bērnu jauniešu vidū, kas droši vien jāpasaka paldies šai te multilinguālai iespēja. Uz Zviedrijas aizbraucu 2003. Gads, ja es nemaldos. Tas bija 20-21 gads. Tas bija 20-21 gads, kad es aizbraucu projām uz Zviedriju. Jā, un pavadīt tur trīs ļoti aizraujošas un interesants sezonas. Tā dzīvošana svešumā jau ir, nu, ietver kaut kādu daļu šīs te piederības ņemšanas sev līdzi. Un tas atkal var izpausties dažādi. Tas var izpausties, ka tu meklē latviešus tur uz vietas, kur tu dzīvo. Tā, protams, ir kaut kāda lepošanās pa gabalu par to, kas notiek tev dzimtenē. Tas ir arī neatsveram, jo 2004. Gads mēs zinām, ka tas bija vēsturiskais futbola panākums, ka Latvijas izlase spēlē Eiropas čempionātā. Un es zinu, ka tad pēc spēlēm ar Vāciju, Čehiju, Holandi, nu, tad tas laikam ir tas brīdis, ka tu izjūti tādu ļoti lielu lepnumu, ka tev nāk un saka, ka tavs valsts izlases nospēlē ļoti labi vai tavs valsts izlases pārsteidz visu Eiropu. Un tad tie laikam ir tie mazie tādi impulsi, kuros tu ļoti spēcīgi sajūti to asociāciju ar to vietu, no kuras tu nāc, kas ir Latvija. Es domāju, ka tik daudz tipiski latviešu futbolisti neviens nav saticis, lai tā teiktu. To varētu kāds Latvijā teikt, ka tu kā tipisks latviets varbūt tās uzvadies uz laukumu, bet es domāju, ka tipisks latviets ir tipisks latviets. Nu, tas droši vien, ar ko asociē tipisku latvietu, ir tāds atturīgs, pietiekam atturīgs, varbūt kaut kur mazliet kautrīgs. Ļoti bieži ar to trūkumu, kas ir tā, nu, krieviem ir ļoti labs vārds, tā naglists, kas tieši attiecās uz sportistiem, bet ar lielām darbspējām, uzcītīgs, nu, tās droši vien būtu tās īpašības, ko es varētu noraksturot sevi kaut kādā mērā. Un arī daļa no tiem spēlētājiem, kurus es pazīstu, ar kuriem es esmu kopā audzis, nu, un spēlējis Latvijas izlasē. Bet par tām nacionalitātēm, nu, man interesantākā saskārsme arī bija starp citu Zviedrijā, jo tur man bija komandā trīs ganieši, kur savā starpā nemaz viņiem pat vienu valodu nebija, kurā sarunāties. Viņi ir no trīs dažādām šīm te ganas daļām. Kāds runā franciski, kāds tur viņu vietējā valodā un kāds angliski. Un principā viņi ir no vienas valsts, bet arī tādā tīra saruna līmenī viņiem ir grūti. Nu, tas pats, piemēram, Šveicē, kur pat himnu viņi īsti nevar pirms spēles nodziedāt, jo ir oficiālās šīs te valodas, kurās runā Šveicē. Tā ir itāļu, vācu, franču un tā viņa vietējā kaut kāda valoda. Nu, un tad ir jātiek galā. Un tad vienmēr tur ir tā diezgan liela atšķirība, kāda ir šī te komandas dinamika, atkarībā no tā, cik ir vāciski runājošie, cik ir franciski runājošie, cik ir itāliski runājošie, un tā joprojām. Tur tev būtu Vaņins jāintervē. Viņš tev pastāstītu visus par Šveices īpatnībām, ka viņš liela daļa savas karjeras pavadīja tieši šajā te itāliski runājošajā, ja es nemaldos, daļā. Un pēcāk jau vāciski runājošā. Man nekad tas tā nav, ne,
Tas smieklīgākais ir tas, ka nu, šis jautājums droši vien ir viens no tiem populārākiem. Ko tev atvest, ko tev uzdāvināt? Un galvenais, ka automātiski tev tās tipiskās atbildes ir nu, rupmaize. Kaut gan rupmaize es īsti nekad neesmu ēdis, jo man bērnībā vectēvs deva vienmēr rupmaize ar zupu ēst. Un es nevarēju saprast, jo zupas garšojas nevar pēc tā rupmaizes apjomu just. Un tad tu tā kā automātiski saki, jā, tur, nezinu, rupmaizi, vienmēr tēvs atved vienu pudelu balzām, ielika plauktā, kaut gan, nu, es man liekas, nekad mūžā neesmu to balzām pat tā īsti pagaršojis. Un es zinu, ka dāvināt viņu nevienam nedrīkst, jo es nevienu labu vārdu pa viņu neesmu dzirdējis, bet man liekas, ka tās stereotipiskās lietas, ko tu vienmēr sūtīji no Latvijas, bija viens un tās pašas, un iemesls tam vairāk bija sentiments, nekā tiešām, ka tu viņus ikdienā arī lietot. Nu, Anglija, it sevišķi Londona, tā ir ļoti tāda multikulturāla, multinacionāla pilsēta, kurā, nu, ja tu tiešām gribi kaut ko no Latvijas precēm, tad droši vien vienkāršāk to ir atrast Londonā kādā no veikaliem, nekā sūtīt no Latvijas. Tā kā tā preču sūtīšana vai produktu sūtīšana, tā bija vairāk tāda, droši vien, nu, tiešām tas pirmais posms, ka likās, ka gribās kaut kādu daļu no savas dzimtenes paņemt sev līdzi, un nu, tad tā ilūzija bija, ka to var izdarīt ar rupmaizes kukulu vai vienu otru produktu, bet skaidrs, ka nu, bieži vien tu nemaz lielāko daļu no tiem produktiem tā ikdienā nelieto. Jebkura pieredze, ko tu gūsti ārzemēs, tas ir, viņi tev paplašina redzesloku. Tas, kā tu to pēc tam izmantos savas valsts kontekstā, nezinu, savas ģimenes kontekstā, savas ikdienas kontekstā, tas ir kaut kas cits. Bet jebkas, nu, futbolistā ir milzīga pieredze, jo vienmēr runā par stadioniem, par pašu to spēli, par taktiku, bet nu, patiesībā tas priekš manis ir vienmēr bijis tāds blakus produkts. Lielisks blakus produkts. Es negribētu tagad izteikties, ka nav patīkami iziet 80 tūkstoši skatītāju priekšā un spēlēt futbolu. Tas lieta, ko tu vienmēr esi gribējis darīt. Nu, kautrība jau ir dabīga. Tā ir, es nezinu, vai tas ir saistīts ar manu nacionalitāti, bet kautrība man ir iedzimta no sākuma gala. Bet redzi, futbols vai nu, jebkurš patiesībā komandas sports. Tā ir viena no lietām, kas var kaut kādā veidā akselerēt tavu karjeru vai palīdzēt tev gūt labus rezultātus, ir cik ātri tu iejutīsies kolektīvā. Un kā tu iejutīsies kolektīvā, un to izteikti, tur ir izteikti dažādas nianses dažādās valstīs. Nu, Zviedrijā, piemēram, pirmajā treniņā, ne, bet pat pārbaudē, pirms man salauz degunu. Nu, tā, ka tu aiziet, tev uzreiz salauz degunu, un viņi skatās to tavu reakciju. Nu, tev ir divi varianti. Vai nu tu nomet savus mantas, aizbrauc mājās, saka, nu, nē, šitam man negrib, es neiešu, vai tu, nu, es paņēmu ar aizņēmumus velosipēdu, aizbrauc uz slimnīca, nerunājot īpaši ne zviedru valodā nekā, angliski arī tajā laikā es īpaši labi nerunāju, nu, aizgāju, ieliku man to degunu atpakaļ, nu, un es braucu atpakaļ, nu, nākamā dienā uz treniņu. Nu, un tas ir veids, kā tu iekaro to savu vietu sastāvā, un no tā ar tevi domā vai rēķināties vai nerēķināties, jo pats vienkāršākais ir apsēsties stūrī un neko nedarīt. Un patiesībā, nu, ja tu man teiktu ideālo scenāriju, droši vien sākotnēji es tā arī darītu, bet visa savas karjeras garumā, nu, es esmu centies pārvarēt to vēlēšanos sēdēt stūrī, bet es saprotu, ka, lai es ieistos komandā, lai es būtu komandas pilnvērtīga sastāvdaļa, tad šis te integrācijas laikam ir jābūt pēc iespējas īsākam. Un tad ar katru šo pieredzi tu jau redzi, kad tev vajag sevi parādīt treniņā, tu redzi, kā tev vajag parādīt ģērbtuvē, tu redzi, kā aiziet un apsēsties visizaicinošākajā vietā ģērbtuvē, lai tev pēc iespējas ātrāk uzņemtu. Bet patiesībā Anglijā ir baigi foršā lieta, ko viņi dara, kas mums arī droši vien Latvijā būtu neiedomājami, ņemot vērā mūsu kaut kādas šīs nacionālās īpašības. Tur katram jaunajam spēlētājam ir komandas pusdienu laikā jākāpj uz krēslu un jādzied dziesmu. Un nu, tas ir tas tavs inaugurācijas vai uzņemšanas, tā teikt,
rituāls komandā, un patiesībā tas vienmēr kaut kā, nu, lai cik tas banāli nebūtu un it kā vienkārši, bet šī tev ir tā sajūta, ka tu esi uzņemts komandā, un manuprāt, tas ir kaut kas, ko tu iepriekš prasīji, ko varētu paņemt, tad ir no tāda kolektīvā iesaistīšanas mehānismu, lai tu nesēdētu malā, nu tad nāc nodziedi, nu kaut kā tu tiks galā, un es zinu, ka pirmā reize, kad es dziedāju, ja es nemaldos prāta vētras lidmašīnas, kas, protams, nevienam no Anglijas komandas biedriem absolūti neko neizteica, tad un tas apjoms, kādā tev trīcē rokas kāpjot uz tā krēsla, ir neizsakāms, bet nu tev pēc tam aplaudē, neviens neko nav sapratis, neviens neko nav ievērojis, bet tu esi daļa no komandas un tu vari pilnvērtīgi teikt, ka nu, te, kur tagad jau stūrī tu vairs nesēdēs. Tur mēs arī varam ļoti novērot šīs īpatnības, jo piemēram Angļi, nu, viņš piedāvās pa tevi nodziedāt, pa tevi nodziedāt, pa visiem vēl pārējiem nodziedāt, un mums bija viens treners, kas, man liekas, par visu savu šo te backroom staffu nodziedāja. Nu, kā asistents, treneris, fiziskā sveja, viņam tā patika dziedāt, ka viņam tas nebija absolūti nekāds izaicinājums. Bet, nu, tad, protams, ir ārzemnieki bieži vien, kuriem ir daudz grūtāk. Bet, kā jau teicu, tas ir grūti par to izstāstīt. Bet tā ir viena no tādām interesantām niansēm, kādā veidā tu tiec uzņemt šajā te jaunajā kolektīvā. Un tad tālāk jau pēc tam, tas ir, nu, kā tu pats sev nopozicionējies. Es domāju, ka sportists vispār ir egoists pēc savas būtības, jo nu, tev ir jābūt kaut kādā ziņā egoistam uz laukumu, jo tu vari runāt par komandu, un skaidrs, ka komandas sporta spēle ir viena no tām, nu, kur tev ir jārēķinās ar citiem komandas biedriem, taču nu, pašā būtībā nu, uz laukumu tāpat tev ir jābūt savai daļai tā egoismu, jo nu, galā tu esi komandas sastāvdaļa, lielāko spēles daļu, bet nu, kaut kādos brīžos tev arī ir jābūt egoistam uz laukumu un jāuzņemās tā spēle uz sevi. Nu, un papildus, protams, ka sportista karjera, nu, viņa prasa lielu egoismu tādā ziņā, ka tev visiem apkārtējiem, kas tev ir, nu, principā ir jāpakārtojas tavam dzīves ritmam. Jo dzīves ritms ir savādāks nekā tas ir jebkurā citā nozarē vai specializācijā. Nu, un tas prasa diezgan liels upurs, gan no tevis privāti, gan arī no tavu tuvajiem cilvēkiem. Un tas droši vien ir, kas to egoismas jau arī tā ir tāda lieta, kas gadu laikā attīstās un paliek arvien lielāka. Mainās, ņemot vērā arī tavs panākumus laukumā, bet nu, es droši vien novilktu cepuri visu to cilvēku ģimeņu priekšā, kuriem ir jādzīvo kopā ar kādu augstas klases profesionālu sportistu. Nu, šobrīd es domāju, ka ar vienu vēl tā terminoloģija ir, ka ir šie te tipiskie futbola stili, bet ja tu man tagad teiktu, nu, ka Itāļi spēlē tikai no aizsardzības, nu tā vairs nav. Kaut gan kādreiz viņi bija slaveni tikai ar to. Vācieši disciplinēti, nu šobrīd mēs arī redzam, ka nevienmēr viņi ir tik disciplinēti uz laukumu, jo arī viņi ir multikulturāla nācija, kur ir daudz un dažādi nu, izcelsmes futbolisti, kuri nu, cenšas atšķaidīt šo te vācu dabīgo disciplīnu ar kaut kādiem šiem te jau savas nacionalitātes iezīmēm. Nu, tā kā tas ir. Vēlreiz salikt kādu kastītēs mēs mūsdienās jau vairāk nevaram. Vecāk kopumā nu, vecākiem ir jāapzinās, ka viņiem tomēr ir ļoti liela ietekme. Tas, ko es jau iepriekš teicu par to, kā tu uzvedies. Un arī atvedot bērnu uz treniņu. Nu, šobrīd es strādāju Jūrmalas futbola skolā un arī man ir ļoti interesanti novērot, kā uzvedās vecāki laukuma malā. Kā viņi bieži vien, mēģinot palīdzēt saviem bērniem vai teikt kaut ko priekšā, nu, visdrīzāk izdara tieši pretējo. Jo tas, ko mums vajadzētu veicināt, ir, ka bērni uz laukumu domā, viņi paši mācās pieņemt lēmumus, ka viņi paši mācās uzņemties iniciatīvu, ka viņi kļūst par personībām, par man īsti nepatīk tas vārds līderis, bet nu, tiešām uzņemties kaut kādā mērā šo te līderību. Jo tas, ko mēs gribam, atkal tas ir šis te plašais redzējums un spēja un pašpārliecinātība
vai pārliecinātība uzņemties iniciatīvu. Jo galā, nu, piemēram, man tas, ko man gribētos redzēt, un es pietiekam daudz laika pavadu starp bērniem un jauniešiem, jo no viņiem pirmkārt var ļoti daudz ko iemācīties, uz kuriem tā pasaule mūsdienās iet, bet tas, ko man gribētos redzēt, ka nu, nevis varbūt teikt, ka mums ir vistehniskākie, visātrākie, visaugstāk lecošākie, bet man gribētos, lai mūsu jaunieši, bērni jaunieši ir ar tādu pašpārliecinātības līmeni, lai viņi patiesībā ir gatavi uzņemties un censties realizēt jebkuru mērķi, jebkuru sapni, kas viņiem ir. Lai viņiem pietiktu šīs te motivācijas, lai viņiem pietiktu pārliecības par saviem spēkiem, un lai viņi nebaidītos uzņemties jaunas izaicinājumus. Es nebiju ne talentīgākais, ne ātrākais, ne fiziski spēcīgākais, bet tas, kas man šausmīgi patika. Man nebija nekad, man vecākiem nebija. Man vecākiem vajadzēja celt man varbūt pēc vēla treniņa, lai es aizietu vispār uz skolu, bet uz treniņiem nu, es gāju ar vislielāko prieku un gāju agrāk, lai es varētu vēl pasist pa vārtiem, varbūt netika. Strukturēti, kā Beckhamam jāsit ir tās tajos devītniekos, bet vienkārši es varēju augām dienām šķaidīt bumbu pa sienu, pat īsti, nu, neapzinoties, ko es gribu izdarīt, nu, vienkārši tā bija. Bumba bija kaut kādā ziņā mans mīļākais laika pavadīšanas veids, un tas kaut kā arī ieauga manī, kā šausmīgi šis te drives un vēlme trenēties. Un man līdz 18 gadu vecumam nevienu sekundi nebija doma, ka es būšu profesionāls futbolists. Jo es ļoti labi apzinājos tās savas limites, es ļoti labi apzinājos, ka es neesmu ne izlašu spēlētājs jauniešu, ka es neesmu tāds nu, viens no komandas labākajiem spēlētājiem, es ļoti labi to apzinājos. Un man vienmēr bija mācības, tad vēlams kaut kāds darbs, lai es varētu sev nodrošināt, un pēc tam jau futbols, kas man sagādāja milz prieku un gandarījumu. Bet nu redz, tas iegriezās mazliet savādāk. Es domāju, ka pirmais ir tas, lai viņš iemīlētu to, ko viņš dara, respektīvi tas ieradums trenēties, jo mums ļoti populāri šobrīd ir braukāt pa turnīriem, braukāt pa sacensībām, un mēs aizmirstam to, ka tas tā ikdiena jau slēpjas tieši treniņos. Tas būtu tā kā tev teiktu, nu, ka, nezinu, vestu tev visu laiku uz ballītēm, un tu dari, pēc tam teikt, es gribu tikai uz ballītēm, nevis uz darbu iet. Un patiesībā, nu, es nekad darbu futbolu nesauktu pa darbu, man tas vienkārši nesaiet kopā, bet tas ir tas, kas, manuprāt, mūsdienu sportā ir mazliet pārspīlēta, un bērni jauniešu sportā daļai tas ir dēļ vecāku iemaksām, jo bērni jauniešu sports lielā mērā turās uz vecāku pleciem, un tas nav pareizi. Un līdz ar to treneri cenšas kaut kādu šo savu papildus ienākumus gūt tieši ar braukāšanu pa turnīriem, spēlēm, čempionātiem. Un bieži vien šie bērni aizmirst, ka viņiem ikdienā arī ir jātrenējās. Un ja nav šī te rutīna, ja nav šis te ieradums strādāt treniņā, strādāt ikdienā, ja ir tikai nu, šīs te spēles, kurās spēlē, kā likts, vienmēr talentīgākie un labākie, nu, tad tev iztrūkst ļoti liels posms un iztrūkst arī ļoti liela daļa no tām pamatiezīmēm, kuras mūsu bērniem ir vajadzīgas, lai viņi tālāk jau nu, būtu jau soli priekšā un varētu realizēt vienu no šiem saviem sapņiem. Es mēģināju tikt Skonto meistarkomandā, nu, kas tobrīd bija Latvijas čempioni, neapstrīdami čempioni ar ļoti labiem spēlētājiem. Es sapratu, ka es neesmu pietiekami labs, lai to darīt. Tad man nāca pēc U21 Latvijas izlases spēles piedāvājums aizbraukt uz Zviedriju uz pārbaudi. Tas ir pārbaudi, kurā man salauz to degunu. Un viņi bija gatavi man ņemt. Viņi bija gatavi man ņemt uz 2 gadu līgumu. Un tad man bija tā izšķiršanās. Vai nu es pamēģinu, vai nu es palieku strādāt, mācīties un turpināt kaut kā spēlēt amatieru līmenī. Nu, viens ir, kad, protams, mans tēvs teica, jābrauc, viņam nu, nevajadzētu divreiz prasīt, bet man pašam patiesībā tā bija kaut kādā mērā dilēma. Bet, nu, beigās tas bija izšķiršanās par to pamēģināt vai nepamēģināt,
un nepamēģināt un nožēlot visu mūžu. Un tad es nolēmu braukt. Nu, kaut gan es neslēpšu, ka pirmais gads bija tāds, kad, nu, droši vien, kā es smējos arī vakar meitenē, es biju meiteņu nometnē, kur mēs arī meitenēm spēlējām futbolu, un tur es arī tieši stāstīju, ka man patiesībā katru dienu bija stunda pa telefonu ar mammu, kā taisīt ēst, kā vārīt makaronus, cik ilgi vārīt makaronus, un otra stunda ar tēvu, kurš teica, nu, vēl mēnesi pamēģinu, un man tiešām katru dienu bija tā, ka es biju gatavs braukt mājās. Teica, man vienmēr bija tas, ka ir jāpaliek, ir, un tāpēc es saku, ka nu, iedot padomu, iedot šo virzienu, jo, nu, padoties ir baigi vienkārši, un tev ir vajadzīgs tas atbalstošais plecs vai tas kaut kāds, kā mūsdienās saka, mentorings, lai tu, nu, to tajos grūtos brīžos spētu noturēties. Un pēc tam jau tas arī, tas tev šī te pretestība, šī spīts, viņai jau arī tev ieaug. Bērns jaunietis, viņš jau ir tā kā švamme, kurš pirmkārt uzsūc visu, kas tev ir apkārt, un tāpēc arī būtiski. Ir šī te uzvadība savu bērnu klātbūtnē. Nu, un otrs, viņi jau uztrenējās. Tas, mēs ne tikai uz trenažieru muskuļus varam uztrenēt, mēs uztrenējam ieradumus. Un ieradumus dzert alu vai ieradumus trenēties, tās jau arī ir tās lietas, ko mēs ieaudzinām sevi. Tā trauslā līnija. Kad tu sniedz savu atbalstu un kad tu jau sāc traucēt, bet kā jūs arī iepriekš teicu, tad tas būtiskais jau ir, nu, ir sevišķi mazā vecumā attīstīt tieši to spēju pašam pieņemt lēmumus. Un ja tev ir kāds no malas, kas visu laiku saka sit, dod piespēli vai dari, tas kaut kādā veidā ierobežo to tavu spēju pieņemt vienu vai otru lēmumu. Un, nu, tas jau viss ir daļa no futbola spēja atkopties pēc kļūdām, nebaidīties kļūdīties, turpināt darīt, censties apvest, lai arī, ka tu iepriekšējais kļūdījies. Nu, tās jau ir tādas, varētu teikt, dzīves gudrības, ko viens tu var pielietot uz laukumu, bet otrs tu jau var arī pielietot dzīvē. Un tāpēc jau komandas sporta veidi ir ne tikai nu, kā tādas sporta disciplīnas noderīgas, bet, nu, tāda pa lielam tāda integrācija sabiedrībā. Un to var izmantot daudzās jomās. Nu, šobrīd mēs runājam ļoti daudz par fizisko un psihoemocionālo veselību. Nu, komandas sporta veids ir tas, kurš tev iemāc. Viņš iemāc tev sadarbību, viņš palīdz tev atrast sabiedrotos, atrast to vidi, kurā tu gribi uzturēties, tādējādi varbūt tās mazinot šo te atstumtību vai vientulību, kas mūsdienās ir diezgan tāds aktuāls problēmas bērniem un jauniešiem, tāpat tās veicināt šo te fizisko aktivitāti, nezinu, tās pašas ieslodzīto resocializācijas problēmas, dažādas sociālas problēmas, un tur ir daudz un dažādu veidu, kā šo sportu izmantot. Un šeit es domāju, ka mums tie ir tādā valstiskā līmenī arī ir vēl nu, nopietnas ceļš ejams, lai mēs pilnvērtīgi realizētu šo te sporta potenciālu. Un tur sporta spēlēm ir milzīga loma, jo sporta spēles ir populārākās, skatītākās, iesaistošākās līdz sevišķi bērnu un jauniešu vidū. Mums ir milzīgi līdzekļi, ko mēs tērējam ieslodzīto resocializāciju, respektīvi, lai viņi varētu uzsākt dzīvi pēc pavadītā laika ieslodzījumā. Un savulaik es arī braucu uz šo te CS un nepilngadīgo cietumu spēlēt futbolu ar čeļiem. Un to arī tur ļoti uzskatām varēja novērot, kā sports ietekmē tavu iespēju komunicēt ar viņiem, jo, nu, iet un man stāstīt, kā es spēlēju Zviedrijā, kā es spēlēju Anglijā un kāda problēma man bija psiholoģiski atkopties pēc vienas vai otras spēles, nu, kādam, kurš pavada laika ieslodzījumā, nu, tās ir absolūtās pupu mizes. Viņiem, nu, viņi droši vien sapņot par ikdienas problēmām, kādas tās ir man, un tāpēc vienmēr aizbraucot, mēs sākām ar to, ka mēs spēlējam futbolu, un tur jau tu nodibini kaut kādu šo te saikni, kaut kādu bību vienam pret otru, kaut kādu šo te sacensības garu, tu esi pagrūstījies, tu esi viens otram uzsits bišķi pa kājām, tu esi guvis vārds, tu esi apvedis, tu esi tevi ir apveduši, un tev sports
iedibina vai futbols iedibina šo kaut kādu hierarhiju. Un pēc tam jau ir daudz vienkāršāk runāt par tādām ikdienišķām lietām, jo tu saproti, ka tu esi nu, tā, kaut kur to savu negatīvo enerģiju vai kaut kur to savu atturību nu, jau padeldējis futbola laukumā. Manas filozofijas daļa ir par to, ka futbols ir kaut kas vairāk nekā tikai sporta veids, nu, manās acīs. Un mēs esam pieskāršies ļoti daudzām niansēm. Tā ir audzināšana, tā ir dažādas sociālas problēmas, tā ir tā pati veselība mūsu, gan fiziskā, gan psihoemocionālā. Es vienmēr uz futbolu esmu skatījies uz kā tādu ļoti kompleksu lietu. Un tiešām nu, tā pati spēle, lai cik viņa lieliska būtu un cik interesanta, bet manas vienmēr ir bijis tāds blakus produkts. Tas man ir tas ir tas veids, kādā es esmu sasniedzis kaut ko un kaut ko izcīnījis, kaut kādu naudu nopelnījis, kaut kādas lietas, bet tas vienmēr ir bijis man blakus produkts, jo tā galvenā lieta, ko es paņemu no savas karjeras, ir nevis pilnie stadioni vai pat pati tā iziešana vienā vai otrā lieliskā arēnā, bet man tas, ko es esmu paņēmis, ir tie cilvēki, ko es esmu saticis, vietas, ko es esmu redzējis, pieredzi, ko es esmu guvis, daudz un dažādi stāsti, lietas, kuras es esmu redzējis, procesi, kuros man ir bijusi privilēģi iesaistīties. Un tās ir bijušas tās lietas, kur futbols pie kurām man ir novedis. Un tā ir tā, manuprāt, lielākā vērtība. Un vērtība, kuras tad arī vēlējos ieviest Latvijas futbolā. Katram sporta veidam tā attīstība sākās no tāda ļoti stingra fundamenta, un tikai tad mēs sākam šaudīties pa zvaigznēm un skatīties, jo sākot no to no apgrieztā veidā, nu, es neticēju, ka var izveidot ilgtspējīgu futbola kultūru Latvijā. Un mums ir jāmaina tā filozofija, kādā veidā mēs skatāmies uz to. Tas arī, droši vien, tā arī bija tā lielākā atšķirība manā redzējumā, varbūt no viena otra cita redzējuma, bet es savu redzējumu katrā ziņā neesmu mainījis. Tas vēl jau vairāk ir pastiprinājies šajos apstākļos, kuros mēs dzīvojam pēdējo pusotru gadu. Es arvien uzskatu, ka nu, tas galvenais uzdevums tieši valstiskā līmenī būtu realizēt šo te kopumā sporta potenciālu, kā tas var nest lielāko pievienoto vērtību sabiedrībai. Un tad tālāk jau mēs varam runāt par talantiem, mēs varam runāt par talantu identifikāciju, par šo talantu izkopšanu, par tām niansēm, kas tad jau no šīs te masas vienu vai otru sportistu padarīs par pasaules klases sportistu, kur mūs priecēs ar augstas klases rezultātiem. Tie pārvaldības modeļi ir ļoti dažādi. Ja es tev varētu pateikt vienu, man pašam mājās ir milzīga grāmata, kas ir par to, kā ir veidot Eiropas futbola klubu. Kādas ir šīs te pārvaldības formas, bet mums ir jāsaprot, ka nu, šai te pārvaldības formā, ja tas tiešām nav atvests ārvalstu kapitāls, kur ir gatavi tā kā mecenāts ieguldīties un vienkārši uzbūvēt, tad tas ir vienkārši. Tu atrodi cilvēku, kas ir gatavs uzbūvēt tev stadionu, iecelt tev par atbildīgo, tu pats izveido šo te struktūru, kā tu pārvaldi to, cik tev ir treneri, cik tev ir, nezinu, administrātori. Tas ir droši vien pats vienkāršākais veids. Tas ir arī kā daudzi Latvijas klubi šobrīd darbojās. Ir viens bagāts investors, kuram nav žēl dedzināt naudu. Tāda biznesa modeļa ļoti reta, kuram latviešu klubam ir apakšā. Nu, un tad ir kāds viņa čoms vai uzticamības persona, kur tad darbojās ikdienā. Nu, es domāju, Latvijā nu, uz doto brīdi tāds ilgtspējīgs modelis ir iespējams tikai ar pašvaldības atbalstu, ar tās pašvaldības atbalstu, kurā šis te klubs darbojās. Jo nu, mums ir jāapzinās, ka mēs nu, pirms ir mainīta šī te sistēma, kā mēs rūpējamies par mūsu talanta attīstību un par šo te fiziskās aktivitātes veicināšanu. Nu, viņi kādi šobrīd ir, tādi ir. Un pirmais, ko tev jādara, kā apzinīgam pilsonim, ir tev ir likums, kas ir jāievēro. Un pēc tam tu
atsparoties no šī likuma, ievērojot kaut kādas nozara regulējošas normas, tu jau tālāk būvē to modeli, kāds tev ir. Un Latvijā tam viennozīmīgi ir jānotiek ar pašvaldības atbalstīt, sevišķi bērnu jauniešu segmentā. Profesionāls sports, tur es savukārt uzskatu, ka publisko naudu nebūtu jātērē, un tur tas ir tiešām tas jau ir jāveido kā tāds biznesa projekts. Tas ir sevišķi futbolā, tas ir iespējams, katrā ziņā uz to būtu jātiecās. Šobrīd skaidrs, ka Latvijā to talantu nav tik daudz, lai mēs varētu runāt par tādu regulāru spēlētāju tirgošanu, kas ienestu tos ieņēmumus. Nav arī šo te lielo TV naudu, un skaidrs, ka ir jābūt pieticīgiem, bet mēs zinām, ka ar to pieticību bieži vien kā ir, tā ir, un tāpēc arī ir izveidojies šis modelis uz mecenātismu bāzes, jo ir cilvēki, kas ir gatavi dedzināt naudu un ir gatavi spēlēties, bet diemžēl šī te spēlēšanās bieži vien ietver sevī tikai šo te profesionālā futbola sadaļu, nevis bērns jauniešus, sociālo lomu, futbola sociālo lomu sabiedrībā, manuprāt, šādas te vitāli svarīgas lietas, kas ir nepieciešamas, lai mēs vispār runātu par tādu ilgtspējīgu kultūru. Jo viens ir man aizbraukt un sarunāt draudzības spēli ar Paris Saint-Germain, un to mūsdienās nav problēmas izdarīt, ņemot vērā mūsu kontaktus un iespējas, bet kādā veidā tas kalpos kopējai futbola attīstībai. Tas ir tas lielais jautājums. Šobrīd arī komunicējot ar bērniem, tas tie jautājumi, tā problemātika, tā ir tāda patiesībā ļoti nobriedusi. Un es nevarētu teikt, ka es 10-12 gadu vecumā runātu par tādām tēmām, kā mūsdienās runā jaunieši, un šeit viņi ir krietni mums priekšā, un šis te informācijas apjoms, kas viņiem ir, atkal ar gudru zinošu pedagogu, treneru palīdzību būtu jāizmanto jēgpilni, jo viens tāda tikai informācijas gūzma viena pati jau nekādu tādu lielu labumu nedod. Es domāju, ka nebūs tāda formula, kā tāda. Es pats sāku trenēties 12 gados. Ja tagad kādu bērnu pirmo reizi aizves 12 gados uz treniņu, es tipu šaubos, vai viņu vispār pieņemtu. Jo teikt, ka tu jau esi, var teikt, nokavējis, tu esi veterāns, ka es vadīju viens 12-gadīgu čaļu komandas spēli pagājušu nedēļu, un man viens no spēlētājiem tā arī pienāca un teica, es esmu veterāns, es jau spēlēju 6 gadus. Kaut kādā ziņā viņam var piekrist, ja salīdzina ar mani tajā vecumā, tad noteikti viņš ir veterāns. Un tie vecumi šobrīd jau zvana 3 gadīgu bērnu vecāki, kuri gatavi ir laist futbolā, jo tas kaut kādā veidā palielināšot viņu konkurētspēju ir. Katram liela kluba, lielas akadēmijas 16-gadīgam spēlētājiem jau ir aģents, ir pārstāvis, ir kāds, kas jau viņu ir noskatījis. Tā kā tie vecumi kļūst arvien jaunāki, un kaut kādā ziņā tas uzliek, diemžēl, arī papildus slogu uz to jaunietu. Un tas slogs var nākt vēl papildus no vecākiem, treneriem, aģentiem. Tā kā īstenībā tas spiediens, ar ko jārēķinās, ir bērnam, jaunietim mūsdienās viņš ir abnormāls, un es domāju, ka patiesībā viņu šī te psihe nav īsti radīta tādam spiedienam, un tas uzliek milzīgu slogu. Un no tā arī, es domāju, daļa no šīm te mūsdienu problēmām, kādas ir šajā tieši psihoemocionālajā aspektā. Es teiktu, ka līdz tiem 13 gadiem bērnam ir jānodarbojas ar sportu vispār prieku pēc. Lai viņš attīstītu šo spēju domāt, lai viņš attīstītu spēju pieņemt lēmumus, lai viņš nebaidītos to darīt, lai viņam celtos šī te pašapziņa, ka viņš var kaut ko izdarīt. Un tālāk jau tas ir ļoti skrupulos trenera darbs, lai viņš šos te talantus, kas ir, jo mums katram ir kaut kāds aizmeķi, kaut kādi talanti, mēs neesam vienādi, kāds. Pat aizejot uz jauniešu spēli, tu redzi, viens spēj to spēles zīmēm ieraudzīt, bet viņš nevar paskriet. Viens atkal skrien ļoti ātri, bet viņš nesaprot, uz kurien viņš skrien. Un tās trenera uzdevums ir kaut kādā veidā šo te puzli salikt kopā. Nevis izslēgt un mēģināt nonivelēt visus jauniešus līdz vienādam līmenim, un principā tāda
nu, tā ir tāda robotikas attīstīšana, manuprāt, bet tiešām ņemt to talantu, kas ir tev, papildināt to maksimāli ar citām iemaņām, bet lai tu nezaudētu šo individualitāti, jo nu, futbola evolūcija, sporta evolūcija kopumā, nu, es domāju, ka, nu, ja mēs skatāmies uz tādiem fiziskiem parametriem, tad, nu, tādi, es nezinu, specimenti kā Ronaldo, nu, es nezinu, vai tu varbūt labāks fiziski, kādi ir šie mūsdienu modernie futbolisti. Tā kā tā atšķirība būs niansēs, vai tā būs šī te lēmuma pieņemšana, vai šie te kognitīvie procesi, automātiskie procesi, vai tā būs spēles redzēšana, bet šī te futbola inteliģence. Un tas ir kaut kas, ko bērni pirmkārt iemācās paši, spēlējot, gūstot prieku, un otrkārt, ko viņam var mazliet pamācīt treneris. Un ja mēs izlaižam šo te būtisko posmu no bērna, jaunā sportista attīstības, tad nu, viņam jau ir kaut kādi izveidojušies šie te iztrūkumi, kad viņš nonāk tajā vecumā, kad mēs viņam sākam stāstīt par taktikām, par šīm te citām niansēm, kas ir jau profesionāla futbola sastāvdaļas. Bērnībā viss grib būt vārdsargi vai uzbrucēji. Tad viens, tāpēc, ka ir cimdi, nu, vismaz man tā bija, tāpēc, ka ir cimdi, un tu vari lēkāt pa zemi, nu, un otrs, tāpēc, ka tu vari gūt vārds, un tas taču ir forši. Nu, sports jau patiesībā ir tāds ļoti, nu, tas ir tāds patos, nu, ka mēs ejam, dziedam himnu, vienmēr saka, ka tas patriotisms ir tas, kas var atšķirt vienu komandu no otras. Mēs redzam, ka itāļi dzied himnu, mēs nevaram tā nodziedāt himnu, un tās jau vienmēr ir tās diskusijas, un vai diskusija objekts, vai ir obligāti jādzied himna, vai ir nu, aktīvi jānes šis te savs patriotisms uz āru, vai viņu var izjust kaut kā savādāk. Un tā sporta vide jau ir tāda ļoti interesanta, jo no vienas puses tev ir ļoti vienkārši viņu demonstrēt, jo nu, tas lepnums, ko tu izeji pārstāvot savu valsti, viņš ir neizsakāms, un tas tiešām ir. Pat braucot uz spēli autobusā, kad tev brauc pa priekš tās policijas mašīnas ar migalkām, tas jau ir tas moments, ka tu jau, nu, tā kā tev jau kāpj tā temperatūra, un tad tā kulminācija ir, ka tu izeji uz laukumu, un ir himne, ir karogi, un tas tiešām ir tāds, nu, arī viena no privilēģijām, ko tu var sajust. Tas izriet no tā paša, ko mēs runājam. Veltiet laiku saviem bērniem. Dodiet viņiem vislabāko piemēru, kāds var būt, dodiet viņiem iespējas, bet tajā pašā laikā ļaujiet viņiem attīstīt to savu individualitāti, kāda viņiem ir. Un es domāju, ka tas tikai nāks pa labu gan kaut kādās profesionālās ambīcijās, gan arī tas, kas ir pats droši vien būtiskākais, ir par kādu cilvēku un sabiedrības locekli viņš izauga.